Sveiki, mane sauc Felipe, man ļoti vajag tikt atpakaļ uz Brazīliju. Kuram cilvēkam vajag? Es nezinu, noskaidrosim. Eu, viņa ritīgi priekšā. Ui! Sveiki visiem, un mēs turpinām mūsu otro absolūti unikālo cīņas sister show sezonu Sadursmē. Jūs patiešām neko tādu vairs nekur neredzēsiet. Cīņa par līderību, augstiem reitingiem un oriģinālu saturu. Visa šī spriedze virmo šodien ap divām lietotāju programmām. TikToks pret Instagramu. Satiekam mūsu dalībniekus, kuri šodien saskarsies cīņā. Sāksim ar Instagram komandu. Armands Jaunzems! Aktieris, modelis un persona, kuru skatoties jums nepaliks garlaicīgi. Hei! Cindy Bokāne! Digitālā satura veidotāju un Instagram trenere, kā arī jauniešu izaugsmes pārstāve. Čau visiem! Čau! Felipe Gabriel! Dziedātājs, aktieris un Instagram satura veidotājs. Atbraucot no Brazīlijas, iekaroja Latvijas iedzīvotāju sirds. Jei! TikTok komandas dalībnieki! Dzietna Haipie! Pierādījis visiem, ka jebkurā vecumā var gūt panākums un kļūt pirmajam pēc sekotāju skaita TikTok platformā Latvijā. Nu, mums gan šodien ir tradīcija. Valērija Loginava! Talentīga meitene, kuras auditorijas sastāv no 700 tūkstotas sekotājiem aplikācijā TikTok. Jei! Nāc pie mums, davai jau visiem! Un baigais nezvēs! Viens no Latvijas atpazīstamajiem TikTokeriem, kurš priecē savu auditoriju ar humoristisku saturu. Dosies tiešā cīņā! Mēs ļoti vēlamies to redzēt! Sveiki, dalībnieki! Aiziet! Lielaka daļa no jums pelna naudu, izmantojot sociālu mediju reklāmu. Bet vai jūs realitāte varat pārdot lietas? Tikpat veiksmi. Es zināju. Jūsu uzdevums. Pēc iespējas vairāk mantas no šīm kastēm ir jāapmaina pēc iespējams vairāk dārgākām lietām. Tā skaitā nauda. To tu pats esi galā. Okay. Komanda, kuru mantas ir dārgākas, iegūs 2 punktus. Jūsu vilciens, kur jūs darbosieties, atiet pēc 5 minūtēm. Lūdzu, ņemiet savu kasti. Mēs tik vilciem. Jā, vienu kasti. Otru, un aiziet! Veiksmīgi! Nu, būs okay. Mums ir tuvalas birstas jāpārdod. Ak, dievs! Un mēs vienkārši ejam uz vilcienu, tiekamies tur, ja? Uz juglu, jā. Jā? Jā. Un kurš tas perons ir? Tūt apskatīsimies. Mums jāiet uz vilcienu? Jā. Es ceru, ka mēs esam pareizajā vietā. Nu, mums ir līdz juglai, vai ne? No kura gala sākam? Kuram cilvēkam vajag? Es nezinu, noskaidrosim. Sveiki, atvaino! Vai arī tu vēlas apmainīt kaut ko citu pret šo birsti? Varbūt tu gribi savu Jāku apmainīt. Jāku varbūt ne. Esi gatavs atbalstīt. Jā, mēs kroči mēģinām pārdot pēc iespējas vairāk šitos priekš šova. Vai tev ir kaut kas, ko tu gribi iemainīt vai reāli naudu iedot atbalstīt? O, cik superīgi! Jā, paldies tev! Tu esi super! Tiksimies vilcēnā! Mēs varam barterēt, mēs varam sākt runāt, cik tu gribi. Es par autogrāfu varies nopirkt, ja es visu parakstītos. O, ideāli! O, paldies tev! Tos parakstus te vēl? Jā, mēs obligāti. Uztaisam kopā bildi! Šutā! Ejam uz vilcēnu! Labdien! Mums ir tāda lieta, vai jūs negribētu kādu no savām lietām, kas jums ir apmaidīt pret šo, ne? Es gribētu apmainīt jebko no savām lietām, pat šo kastu mums ļoti vajag. Nu, pilnīgi vienalga ko. Man nevajag neko, paldies. Mēs sauc Felipe, man ļoti vajag tikt atpakaļ uz Brazīliju. Ja es nepārdošu šodien visu kastīju. Tad viņš paliek Latvijā. Es paliekšu Latviju visu mūžu. Viņš paliks augsts. Labi, dzīvo Latvijā. Nabūt māma pietrūk. Au! Negribu tolis birds ļoti daudz. Paldies. Viņi prets jebko apmainīt, jebkādu lietu. Labi. Jūs esat komforta klāse, jums ir naudu. Pikis ir, come on! Ejo, rekmēt dabījām, tas ir drusti. Liec iekšā. Oi, paldies, vec. Tu. Liels paldies. Jūs
Ļoti labi. Paldies, Lielas! Beidzot, pirmā lieta, kas mums ir. Ok, mums ir 20 centi. Es ceru, ka viņiem ir 10 centi. Mums mēs braucam līdz nākamajai pieturē. Nām pagaidām visu, gaidām. A, nevien nevajag, ja? O, viņa izskatās, ka viņa ir palīdzētas. Paga. Jā, super, jā. Mums jau tādēļ. Lielas paldies. Jūs kaut ko var iedot? Jā. Telefonu varbūt? Reāli, ja tas būtu kaut kas pievilcīgāks, cilvēki ņemtu vairāk. Birsties, atvainojos, neviens negrib ņemt. Super, wow, paldies! Paldies! O, kurīši, tas labi izskatās. Čau, vesi! Kā iet? Tu dodies uz darbu vai kur? O, nu tad ideāli! Ko mēs arā sarunā? No, cik tu vari iedot? Saki cenu. Ar tā. Es došu 2 eiro. Super! Super, ļoti labi! Ideāli! Nu, kā jūs iet? Sūdīgi! Parādiet! O, viss notiek! Sveiki! O, jums arī pilna kastu, viss kārtība. Jā, okay, turpinam. Jā. Mēs pārdevām autogrāfu. Tā mēs dabūjām cik? 10 eiro? Jā. Aha, tikai 10 eiro mēs dabūjām par vienu birsti. O, bet tā nevar! Kāpēc nē? Tā, mēs esam tagad nākamajā pieturā jau. Labdien, kā jums iet? Čau! Jūs laikam ne tur iekāpāt? Nē, ļoti, ļoti pareizi jūs iekāpāt. Mums ir uzdevums pardot uz tualetu birstes, un jūs varat apmainīt to uz jebkādu savu lietu, uz čeku vai uz vienu centu. Ko jūs gribat? Paskatīšos, vai man ir sīkā. Jums ir TikToks? Nē, visas lietas ir pārāk dārgas. Nu, tas tieši labāk ir. Sorry, nesanākšu. Nesanāks? Nu, labi. Tur neviens neiekāp, man liekas. Viens nebrauc uz jūglu. Filipi, mums jāiet! Ai, diemžēl ņem nesanās pēdējo meiteni zarunāt. Izskatās, ka kastas ir tukšas. Domā? Man liekas, ka jā. Tūlīt paskatīsimies. Mums prieks jūs redzēt! Jā, man arī prieks. Šis nebija viegli. Pastāstiet, kā jums gāja? Es domāju, ka mēs Filipi dabūsim atpakaļ uz Brazīliju. Tāds ir mans secinājums. Nu ko, tad mēs gribam paskatīt, ko jūs nopelnījat Instagramu komandā. Jā, mums ir cigaretes naudiņam. Un sākam skaitīt naudu, varbūt skaitam. Es domāju, ka varētu sākt skaitīt naudu, jā. Tas vēl nav viss, oho. Wow. Un vai esat gatavi šim pēdējiem? Mēs noteikti gribam pateikt, ka visu, ko jūs... nopelnījāt naudu, mēs atdosim uz Ulubeli, dzīvnieku patvēršanu. Tikā tas tiks. Bez cigaretiem, protams. 28 eiro! Pēc summa ir 28 eiro. Tagad TikTok komanda. Tas ir gandrīz kā vidējiem influenceriem Latvijā par story. Gatavojieties šīs dienas visspilgtākajam notikumam, kadram. Jums palīdzētu saskaitīt? Vai nevajadzēs kalkulātoru nemaz? O, ir nauduņa. Tā, tur ir eiro... Tā ir viss? Viss? Eiro 40. Nu, tas jau ir kaut kas. Tas jau ir kaut kas. Tas ir 2 punkti. Būs piešķirti Instagram komandai. Mēs jūs sasveicām. Tas ir patiešām ļoti labs rezultāts. Dodamies uz nākamo uzdevumu. Šajās sacensībās jūsu šarms un popularitāte jums nepalīdzēs, jo jums būs jāveic saruna ar šo te nerunīgo un laikam pat bīstam traktoru. Jūsu uzdevums ir uzstādīt ritini. Komanda, kura izdarīs to pareizi no ātrāk, dabūs 2 punktus. Vienu punktu var dabūt par uzstādīšanas kvalitāti. Uzmanība! Gatavība! Start! A, uz kuru pusi būs pareizi? Nav vajadzis? Ir īstā puse. Ir pareizi. Nā, ceļi augšā. Pagriez drusku šitā. Jā. Aiziet. Papaļi? Jā. Pagad. Drusku pagriezt. Jā, aiziet.
Davam nišu bok. Un galvenais jāpiespiež viņu arī. Viņi šo viņu pastāvīja. Nē, nē, tu viņu pacelsim. Mums jau bija trāpījami vismaz pirmajā caurumā. Šī tā? O, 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 o! Ir! Varbūt otrādi? Nav, nav, pareizi, pareizi, pareizi. Taisnā puse būs uz ārpusi. Pārbautam blakus ritenim, kā ir. Tu redzi, tas ir piemēram. Pretējo, pretējo. Pretējo. Šeit, šeit. Es vēl sākšu kaut ko darīt. Da. Ir vēl viena skrūvīte? Ir vēl viena skrūvīte. Vajadzēja būt. Labi, mūs sākam skrūvēt to, ko varam. Paga, paga, paga. Jāpskatīt, sakām viņa īša. Ir tā? Oh, ej, viņi jau skrūvē, jau viss. Ej, jūs nevarējāt skatīties. Traucē viņu, kaut ko dari. Ej, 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 viņa ritīgi priekšā, viņa ritīgi priekšā. Aiziet, aiziet, aiziet. Ātrāk, ātrāk, ātrāk. Izskatās, ka TikTok komanda būs pirmā. Oh-oh. Šup, šup, klāt. Traucē viņu, Sindija. Es nevaru. Nu, ko nevaru? Viņa neko neteica, ka nevaru. Nē. Viņa p***. Kas šeit notiek? Wow, wow, wow! Jūs tik ātri. Ejam otru pusi. Tas ir ļoti profesionāli. Man liekas, ka viņi jau gandrīz pabeidza. Tā, jā, jūs vēl varat, jums gandrīz. Filipa, tu kādreiz jau darīji to? Nē, pirmā reize. Pirmā reize. Var redzēt? Oi, b***. Vsio, harē, harē. Vsio, davai klopat, vsio. Ani, skaties, mēs jau varam iegriezt. Jā, jā, labi, ai. Vai nevaram iegriezt? Paga, paga. Tad tie varētu būt augšā. Paga, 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 šeit ir nepareizi. Jā, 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 tas ir nepareizi. Viss, stop! Ko tu te maisies? Bez kārtības. Divi punkti par ātrumu ir piešķirti TikTok komandai. Mēs jūs apsveicam, tad bija ļoti ātri. Bet tagad ir laiks uzzināt, kam tad pienākas punkts par kvalitāti. Tāpēc mēs pasauksim mūsu ekspertu. Kurš pateiks? Marijas, bratām! Sāks par to, ka ir nepareiz uzlikts ritenis otrādi. Otrādi! Kāds piepumptais riepas. Blīn! Wow. Māris, tu očināji, domā, ka tu... Šitā jūsē komandai tieši tas pats. Kuram mēs varam iedot vienu punktu? Es atdošu tās zilai komandai. Paldies! Trīs punkti Instagram komandai un divi TikTok komandai. Bet pēdējais uzdevums var visu mainīt. Ikvienam šeit ir TikToks un pat video tajā. No tā izriet, ka TikToks uzņem lielus apgriezienus un iekaro pat Instagramers. Šajā finālā sacensība jums būs jāuzpilna TikTok uz jaunu Samsung Galaxy S20 FE telefonu. Mēs jums sagatavojam skaņu, bet kustības jums būs jāuzdama pašiem. Bet tikai viena lieta. Kadrā ir jābūt četriem cilvēkiem. Uzvar tā komanda, kura nofilmē vairāk video ar dažādiem cilvēkiem. Inčīgi! Jums būs vesela pusstunda. Priekš TikTok tas ir daudz. Komanda, kura uzvar, iegūs 4 punktus. Gatavību sāc! Un mums pusstūk. Mums laik 4. cilvēku. Dabaram tagad sākumā vēl vienu cilvēku. Un iemācam. Veci, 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 veci. Negribu filmēt TikTok mums. Nē, reku meiteni, meiteni ņemam. Meiteni. Nāc filmēt TikTok mums, lūdzu. Nāc no... Pafiksi, pafiksi. Un tu dādi, tu, o, veci, ideāli. Tu būsi otrais, tu būsi otrais. Parāču, parāču, mums būs no laika, mums no laika. No, ritini tur, ritini tur, ritini tur. Eu, veci! Jūs filmēs? Filmēsies video? Yeah, but I don't know, I'm so bad. Oh, yeah, sorry, but okay. It's okay, we just need you in a video. Look! Yeah. Vai filmēt TikTok ar mums, lūdzu, priekš šovs? Labi, paldies!
Paga, vari filmēt ar mums TikTok? Varu. Vai, parāčot. Skatēs, mācamies kustību ātri. Gatāt, šeit. Aiz man liekas, mums jātur temps, jo viņiem, jo mums vajag pēc iespējas vairāk uztaisīt. Es sapratu. Labi, paldies. Paldies. Tā, postojam ātri iekšā. Man pašai gribas. Man arī gribas. Paņemiet mani, lūdzu. Do you want to do a video with us? Maybe. Yeah, just do what we do. She's going to teach you. She's yeah, sure. A lot better than me. Pagaidām, mēs uzfilmēsim vienu video ar vienu un pēc tam ar otro. Ja mums visiem vajag it kā vienu un to pašu darīt. Vai meklējam cilvēkus? Meklējam cilvēkus. Elu, Veci! Elu, ribjāta, parāčup, parāčup! Elu, kā jums iet? Labi, kā tev? Man zai p***c. Elu, negribu filmēt TikTok ar mums. TikTok es nefilmēs. Cik mums laiks vēl ir, es īsti nezinu. Prēmi, nu prēmīt, no. Bet mums tomēr, davai. Kā par brīnu, mums iet diezgan ok. Tur Instagram komandai, man liekas, jau ir rinda, lai nofilmētu kopā ar viņiem. Bet tas ir tik forši, ka cilvēki tomēr nebaidās un filmē TikTokus. Es man paši gribu. Man ir lēknums. Mans mazais TikTok song. Super freak, super freak. She's super freaky, yeah. Un beidz nozāk mūsu klients, jau Rotons, tevi redz. Kur pazudu visi? Jei! Man ir labas kustības. Viņš arī nevajag dejot nopietni. Tu esi no TikTok? Jā, es arī. Davai, nolūdzu. Sveiki, tev ir laika? Nā, viskār tiem. Nepiedošu, bet viskār tiem. Vēj, uz augšu un uz leju. Tu nāc pirmā. Ir, nav pašai. Spasība, grūmējās, spasība. Tā. Nu, vēj. Pēdējās, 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 mums būs vēj. Viens, stop! Laika. Tagad mēs skaitīšim. Nu ko, laiks uzzināt, kurš vinnēja, vai ne? Jūs saprotat, tie, kas tagad iegūs 4 punktus, būs šīs epizodes uzvarētāji. Tiesā. Sāksim ar TikTok komandu. TikTok komanda uzfilmēja veselus 16 video. Tas ir ļoti labs rezultāts. Savukārt, Instagram komanda uzfilmēja 19 video! Jūs esat uzvarētājs! Uzvarētājā! Tagad ir apbalvošana. Paga. Ah, tā ir zelta medaļa. Tā ir medaļa, tik forši. Uzvarētāju hudi. Jā, ļoti tas ir speciāli, jā. Tas ir baigais priekvēlis. Krāsas. Ļoti labi. Tieši. Un viņi arī paliks virsū? Jā. Paldies jums. TikTok komanda, jūs nesatraucaties, jo neskatoties uz to, ka jūs dabūjāt otro vietu, es domāju, ka jūs šodien ieguvāt lielisks piedzīvojums un foršas atmiņas. Un otro vietu tas ir pirmais zaudējums tādēļ. Jā, pirmais zaudētājs. Pirmais zaudētājs. Vēl taču būs sister show sezonas, vai ne? Paldies visiem dalībniekiem un skatītājiem. Obligāti abonējiet šo kanālu. Uzspiediet zvaniņu, lai nepalaistu vēl kādas jaunas epizodes. Nospiediet laika, ja jums patika. Vai dislike, ja nepatika. Un mēs paliksim labāki. Paldies visiem! Atā!